Nu, šis ir mūsu kāzu ielūgums. Diezgan oriģināli likās, ka mēs varam atstāt vienkārši arī draugiem kaut ko paliekošu, kaut ko, ko piesprost pie leduskapja. Un tādas, nu, tā atainojot mūsu un vietu. Un šīs ir bildes no pašiem pirmsākumiem. Tas ir Tallinā, manuprāt, kaut kāds pirmā vasara, kopš mēs bijām kopā, un arī Jāņi tajā pašā vasarā. Tādi jauni un skaisti. Iepazināmies mēs diezgan sen, ļoti sen varētu teikt. Tas bija Emīla Dārziņa mūzikas vidusskolā, tur mēs mācījāmies paralēli klasēs, un tur mēs iepazināmies, bet mēs bijām ļoti labi draugi sākumā, un kopā kā pāris bijām tikai kopš 2010. Gada pēc mūzikas akadēmijas pirmā kursa. Jā, mēs bijām kopā ļoti ilgi, un tas ceļš līdz kāzām bija diezgan ilgs, jo mēs abi daudz pavadījām laiku ārvalstīs. 2017. Gadā Jānis ieguva vietu arī Simfoneta Rīgā kameroorķestrī kā pirmā klarneta. Un tad nu, mums bija skaidrs, ka beidzot mēs esam atraduši vietu abi vienā valstī un sākām domāt par dzīvokļu meklējumiem un tad arī nāca bildinājums. Kāzas mums bija plānotas 2019. Gada 1. augustā. Un 4. jūnijā Jānis pēkšņi naktī no 4. jūnija uz 3. No 3. jūnija uz 4. jūniju naktī pēkšņi nomira. Pilnīgi bez nekādām iepriekšējām pazīmēm. Veselības stāvoklis principā bija normāls, kā tāda liela sūdzība nebija. Protams, vienmēr var spekulēt ar to, ka mēs daudz strādājām abi, īpaši tajā laikā Covid vēl nebija aktuāls. Un bija diezgan tāda aktīva dzīve, kas, es domāju, ka vecumā līdz 30 gadiem ir lielākajai daļai cilvēku. Nepilni 2 mēneši pirms mūsu kādām. Tas bija ļoti liels šoks pilnīgi visiem. Tas, es domāju, ka tas ir viens no tādiem lielākajiem šokiem, kāds vispār mūsu draugu vidu, ģimeņu un paziņu vidu bija iespējams, jo ir dažādi stāsti, kur cilvēki ar slimībām ilgstošām. Un, protams, tas viss arī ir traģiski, bet kaut kā cilvēki spēja vairāk sagatavoties tam, un tas nav tik pēkšņi. Es neko īsti pati nedrīkstēju darīt, jo es neesmu nekas tajā brīdī. Juridiski es neesmu nekas. Tas pats galvenais, kas varbūt to visu vēl paspilgtināja, nu tieši tās sēras un tas, ka nu, 2 mēnešus vēlāk es būtu pirmais cilvēks, pie kura visi grieztos un kam tas būtu jādara. Es nevarēju pat noskaidrot Jāņa nāves iemeslu, es nevarēju pat... Nu, principā, es neko nevarēju. Vienīgais, ko es varēju izdarīt, ir turpināt maksāt kredītu, jo es biju otrs cilvēks, kas aizņemās šo kredītu. Un, ja man nebūtu tās labās attiecības, un ja Jāņa ģimene nebūtu bijusi tik pretīmnākoša, kā viņa bija, tad, nu, es varēju palikt ar kredītu līdz 20 gadu garumā un bez mājvietas un bez nekā, principā. Zinot, ka mēs abi bijām diezgan tādi plānotāji, mēs pilnīgi noteikti būtu bijuši abi par dzīvesbiedra formulējumu mūsu attiecībās, jo tas vienkārši ir tāds juridisks solis, kā mēs varam sevi varbūt pasludināt līdz tām kāzām. Tas, protams, nebūtu izmainījis to, kas notika. Tas nebūtu mazinājis sēras, bet tas būtu ļoti atvieglojis arī mani daudzējādā ziņā, gan finansiālā, gan arī tādā tīri emocionālā, jo nu, pēkšņi es neesmu nekas, lai kaut ko izlemtu.
Un kā jūs minēju, divus mēnešus vēlāk es būtu pirmais un galvenais cilvēks, uz ko attiektos kaut kas saistībā ar Jāni. Kāzas mums bija paredzētas diezgan plašas, un tas nebija iespējams vienā gadā kopā ar dzīvokļu iegādāšanos un vispār dzīves sākšanu šeit Latvijā. Un tas šķita tikai normāli, ka mēs vispirms padomājam par to, kur mēs dzīvosim, jo otra opcija mums bija dzīvot pie vecākiem. Un tas gluži varbūt nav tas, kur mēs tajā brīdī gribētu atrasties, jo nu, tomēr mēs domājam par ģimeni un par to, ka mēs veidojam to ģimeni. Un vieta bija tajā brīdī svarīgāka, jo īsti kaut kā mēs nepadomājām, ka varētu kaut kas tieši līdz tām kāzām notikt. Kā ļoti daudz ir arī minējuši par to, ka mēs varam vispirms precēties, tā, bet nu, var darīt daudz ko dažādi. Tad mēs varbūt ar zīdaini uz rokām būtu palikuši bez dzīves vietas. Vai nu, dažādas situācijas varētu būt, ja mēs būtu vispirms laulājušies. Jā, varbūt mēs varējām ātri divatā salaulāties un tā, bet nu, tas nav īsti tas, par ko cilvēks domā līdz tiem 30 gadiem. Tas ir tā diezgan muļķīgi atsaukties uz to, ka paši vainīgi un vajadzēja aprecēties vispirms un tad pirkt dzīvokli. Nu, tā nenotiek šobrīd. Tas nekādā gadījumā neapdraud ģimeni kā tādu. Cilvēki radīs bērnus, ja viņi vēlēsies. Cilvēki audzinās bērnus, ja viņi vēlēsies. Cilvēks būs kopā ar pretējo dzimumu vai savu dzimumu, ja viņš vēlēsies. Vienīgais, kas šobrīd tiek apturēts, ir tas, ka viņiem ļoti tiek ierobežotas kaut kādas pamattiesības gal galā, jo viņi tāpat maksā nodokļus, tāpat viņi iesaistās kaut kādā sociālajā dzīvē. Un, nu, manuprāt, valstī ir pienākums parūpēties arī par pilnīgi visiem, jo šeit mēs nerunājam ne par reliģiju, ne par kaut kādu, kā jūs teicu, emocionālo vai romantisko pusi. Tas ir vienkārši likums, es drīkstu dzīvot kopā, ar ko es vēlos. Tie iemesli var būt ļoti dažādi, un es nedomāju, ka kādam būtu jānolemj un jāpasaka, ka šādi vai tā dzīvot ir vienīgais un pareizais veids. Ja kādam šķiet, ka mēs tādā veidā vienzimumu pāris kaut kā mazināsim, nu muļķības. Vienīgais, ko mēs izdarām šādā veidā, ir panākt to, ka viņiem ir sarežģītāk dzīvot, bet nu, mīlestība parasti ir stiprāka par visu, līdz ar to šie cilvēki tāpat dzīvos kopā. Es nevarētu teikt, ka man ir ļoti viegli dalīties ar šo stāstu plaši, jo es zinu, cik ļoti negatīvi uz to daudzi cilvēki atsaucas, jo viņi kaut kā jūtas apdraudēti. Bet svarīgi man ir, lai beidzot varbūt mans stāsts tieši tos vislielākos vienzimuma laulību pretiniekus, varbūt nedaudz aizkustinātu, jo tas ir par pilnīgi visiem cilvēkiem. Tas nav kaut kāda konkrēta cilvēku grupa, kura tiek vairāk prezentēta šādā veidā. Un es ceru, ka varbūt cilvēki aizdomāsies par to, ka nu, tiešām pat, ja pāris satiekas pāris mēnešus, arī tad var kaut kas notikt. Nu, notikt var ar mums jebkurā brīdī kaut kas. Kāpēc tas ir jāsarežģīja un jāpanāk kaut kādas negatīvas, tādas liekas negatīvas emocijas, kas tajā brīdī jau tāpat ir neizmērojamas, bet kāpēc ir jāsarežģīja viss vēl vairāk, kā tas jau ir?